Re, viss ēters ir te! Kara dēļ pieauga riski arī Latvijai. Lai nodrošinātu visas armijas vajadzības, piemēram, ar munīcijas ražošanu un piegādēm, privātie ražotāji vairs netiek galā. Tāpēc, lai nodrošinātu un kontrolētu šo strateģiski svarīgo preču ražošanu, aizsardzības ministrija piedāvā dibināt jaunu valsts kapitāla sabiedrību. Plašāk Iļus Kozina sižetā. Otradien valdībā izskatītais informatīvais ziņojums nav publisks. Aizsardzības ministrijā skaidro, ka tas satura informāciju dienesta vajadzībām, piemēram, par munīcijas iztrūkumiem Latvijas bruņotajos spēkos. Mēs redzam, ka tagad arī ar karu Ukrainā ir veidojis ļoti liels deficīts. Dažas sastāvdaļas ir faktiski jāgaida pusgadu vai gadu. Un nerunājot mēs par pašu munīciju arī. Tādēļ šīs te apzinoties, ka situācija tālāk paliek tā, kā ir, mēs faktiski varētu būt apgrūtināti arī krājuma veidošana bruņotajiem spēkiem. Lai novērstu šos iztrūkumus, aizsardzības ministrija piedāvā, lai valsts iesaistās aizsardzības ražošanā, nodibinot jaunu kapitāla sabiedrību. Valdība šo ideju konceptuāli ir atbalstījusi un uzdevusi veikt tās izvērtējumu. Garisons prognozē, ka tas varētu aizņemt dažus mēnešus. Jaunā kapitāla sabiedrība būs publiski privāta partnerība starp valsti un privāto sektoru. Līdz ar to sākuma posmā būs nepieciešama arī valsts budžeta nauda, taču par kādu summu ir runa, aizsardzības ministrija pagaidām neatklāja. Latvijā lielākā problēma pašlaik ir, mums ir ļoti daudz mazu spējīgu uzņēmumu, bet tajā brīdī, kad nonāk jautājums līdz tā masveidu ražošanas uzsākšanai, kur jau ir jānodrošina gan kvalitāte, gan jāintegrē vairāki ražotāji kopā, tad, diemžēl, tā kapacitāte ir nepietiekoša. Jaunā kapitāla sabiedrība palīdzēs veikt produktu masveida ražošanu. Tas ir aktuāli īpaši tagad, kad starptautiskās situācijas dēļ ir jākāpina investīcijas aizsardzības sektorā, norāda Latvijas drošības un aizsardzības industrija federācijas valdes priekšsēdētāja Elīna Egle. Ir jomas, kurās iespējams privātais investors nav gatavs investēt kompetences trūkuma dēļ, noteiktu apjomu trūkumu dēļ, eksporta ierobežojumu dēļ un varbūt arī kādi citi iemesli un valstī būtu jānāk palīgā un jāiesaistās atsevišķu sektoru attīstībā. Pēc aizsardzības ministrijas sākotnējām aplēsēm jaunā kapitāla sabiedrība varētu radīt desmitiem jaunu darba vietu. To kontrolēs valde un padome. Kapitāla sabiedrības vadība tiks izvēlēta atklātā konkursā. Ilja Koziņ-Civorža Pickis, Latvijas televīzija.